Vakar, darbie viesi. Sākumā, kad organizatori izteica tādu vēlmi redzēt šajā pasākumā arī mani, pirmais jautājums, kas man ienāca prātā un ko es arī uzdevu, vai tas būs adekvāti, jo man vienmēr nepatīk atrasties tajās vietās, kur es nejūtos vai nu piederīga, vai nu tas kaut kā nav atbilstoši. Un tajā momentā man pateica, jā, adekvāti. Uz ko es padomāju, tik tiešām mūs ar uzņēmējiem vieno gan cīņas spars, gan gribas spēks, gan spēks, laikam, arī kā tāds. Savu uzrunu es gribēju tomēr sākt ar nelielu dzejas lasījumu, lai pēc tam jūs saprastu, par ko es runāju. It viss ir cilvēkam pa spēkam, tas izskaust ļauno var, un arī labo, ir bendem pieveicama mīla naids, bet ir kas tāds, ko nespēj izcīnīt neviens. Tā ir raksturs spītīgs, rokas smaga, tā garlaicība smākta spēj citu dzīves ņemt. Tu vari gadsimtu, pēc tam vēl daudzus, pret durvīm sist ar dūri cietu. Nestveltis, upurēt tu vari, ko vairāk kāro sirds. Tu kliekt un lūgties vari, bet tomēr mūžam zināt, kā vasara aiz pavasara nāk. Tā vienaldzība akli soda. Nav laika nīst, ir tikai mazliet laika mīlēt. Nav laika ņemt. Ir tikai mazliet laika atdot. Mums zemes dienas skaitītas ik katram, bet tas nav viss, kas dots ir mums. Tā tikai daļa, neliela, tā maza. Vispārējais ir bezgalības nebeidzamā daba, kur mieru gūt ir spējis tas, kurš mīlējis, kurš tevis. Tam žēlots netiks, it nekas. Tevis kļuvis tik mas manā dzīvē, tu kā pludmalis smiltis no vasaras dienām, mazliet paliki pāri no tā, kas reiz bijis, kaut kur pazudis vējos, nojaušams vētrās. Tevi meklēju pagalmos sētās, varbūt kaut kur ir kaut kas no klātbūtnes tavas. Vēlā vakara stundā pie logai stāvu. Ir nodzēsta uguns, mana pilsēta guļ. Ir bezmiegs un liekas, to izbeigt nav lemts. Acu skatiens ik katru kustību tver. Ielas dzelmeitas pieder, savu jūtu ir verks. Tevis kļuvis tik mas manā dzīvē. Liekas pavisam, tu esi man zudis. Zūdot zaudētais neizplēn domās. Zūdot zaudētais atplaiksnī ēnās. Vai man tas tik šķiet? Ir mūsis mans prāts. Tevis maz. Un ar laiku kļūs mazāk. Bet es iešu un meklēšu tevi, kā tas bijis vienmēr, ir tā tam būt. Un visur it visā es redzēšu tevi. Viegli nojaušams smaigums, kas pārklāj ik lietu. Un visur it visā es redzēšu tevi, tevis nebūs vairs mas, jo tu pats būsi viss. Dzejas krājums ir veidots abās valodās, tādēļ es arī gribētu nolasīt dažu dzejoļus krievu valodā. Однажды все, что говорили мы, конечно, новый смысл обретет. Уйдут события и лица, и важность прежних слов навеки растворится. Мы слово за слово возводим замки и строим храмы мы иллюзиям своим. Нам важно то, что завтра станет прошлым, для нас ушедшим, кому-то снова нужным. Ты легче отпускай неважные слова. Но смысл ты сажай на трон царя. Быть может, тленно все и эти строки, но намерения твои прекрасны и высоки. Ты ищешь истину в словах,
Ее там нет, я проверяла. Слова даны ведь человеку, чтоб не узнал историю он века. Un šis dzejolis laikam vislabāk raksturo radošu profesiju pārstāvis. Ты знаешь, с болью тоже можно жить, гася в окурках глупых снов свой прежний пыл смирением тушить, а жалость вовсе искоренить. Гаси на теле все потери, ожоги не боясь считать. Туши, как будто ты сигару тушишь, как будто плавится под нею кровь, и день настанет тот заветный, в котором боли больше нет. Но кто-то вновь подносит пламя. Пусть жгут, ведь все равно уже нет боли тут. Я, шестьгадцанатем, интересанс, тапаискайсно сас комфорт зонс, nolēmu izlausties un nolēmu darīt to, kas man patīk un dēļ kā es arī dzīvoju, dēļ savas iekšējās pasaules. Bez populisma. Tāda nu ir mana tēma. Esmu vienmēr ieklausījusies cilvēkos, bet nekad neesmu akli sekojusi viņu viedokli. Un tas laikam arī ir palīdzējis daudz gadu garumā ieturēt laikam tādas vadošas pozīcijas savā profesijā. Tas ir palīdzējis, bet tajā pašā laikā tas ir lielākais kaitinātājs, un ja ir prāta kutināšana, tad laikam arī tā ir tāda sava veida sabiedrības kutināšana, kad tu nekoķitē. Nekoķitē ar viedokļiem, ka tu paudz savus uzskatus tādus, kādi viņi ir. Vai viņi kādam patiks vai nepatiks. Jebkurā gadījumā katram ir savs viedoklis, un tas viedoklis ir subjektīvs. Un tas arī palīdz iet katru dienu un uzvarēt, un iegūt jaunus panākumus. Kādēļ es jums lasīju šo dzeju? Pagrieziena punkts. Cilvēks, kurš sevi atklāja sabiedriskajā telpā, viņu var griezt. Viņu var šķērēt, var rakstīt mobilajā telefonā īziņas, kamēr viņš kaut ko stāsta, kaut ko, kas ir viņam svarīgs. Radoši cilvēki visi ir ļoti ievainojami, bet līdz tam momentam, kad viņi iemācās būt stipri un zaudējumus pārvērst iegūmos. Tādēļ radošā profesija tas ir labākais veids, kā kļūt stipram, gadu garumā izstrādājot imunitāti absolūti pret visu. Pret vienaldzību, pret agresiju, pret neizpratni, sevišķi, ja tu esi citāds. Un nebaidīties no tā, kāds tu esi. Kāds tiešām padomās, kādēļ gan cilvēkam, kuram ir jau savu profesiju, vajadzētu tik ļoti kaitināt sabiedrību, jo taču ir tik viegli mēdījiem pasniegt informāciju par skaistām kleitām, par glamūra radījumu, kuram ir foršas somiņas, bet cik neinteresanti ir rakstīt, ka tas glamūra radījums divas trešdaļas no savas dzīves ir veltījis darbam, montāžas studijām, disciplīna, mērķis, nekādas izklaides. Studentu gadi man pagāja tikai strādājot un tikai pilnveidojot sevi un tiecoties uz saviem mērķiem. Un tas ir radījis manī nezūdošu spēku un nezūdošu pārliecību par to, ka nekad tu nedrīksti klausīt nevienu, tu drīksti tikai ieklausīties kādu viedoklī, bet tev ir vienmēr jāsako savām idejām, jo tikai bara cilvēki klīst pa pļavām un laukiem, un tas nav interesanti. Labāk iet laikam tomēr savu ceļu.
Kā jau katrā runā, ir arī kāds rezumē punkts. Manas 15 minūtes nav iztecējušas, bet es gribētu rezumēt to, par ko es šodien jums stāstīju. Kas patiesībā ir ļoti intīmi un privāti, un laikam paldies pasākumu organizatoriem, ka viņi ir spējuši man pamudināt uz tādām atklāsmēm ar dārgajiem viesiem, ar jums. Latvijas platuma grādos ar savu dzīves pozīciju, nekāda populisma, esmu panākusi daudz ko, kas vispār ir pat teorētiski iespējams mūsu teritorijā. Intervējusi spilgtākos pasaules līmeņi, cilvēku zvaigznes vadījusi prestižākos pasākumus, bijis reklāmas seja cienīgiem zīmoliem, vadījusi dažādus raidījumus, esmu bijusi montāžas režisori, līdzproducenti, ir daudzas lietas, kas ir izdarītas. Un visu šo gadu laikā mana latiņa ir vienmēr bijusi mana sirdsapziņa un pārliecība, ka pasauli pieder tiem, kuri pat sistēmā spēj izveidot savu koordinātu skalu un nepadoties. Un tādēļ nobeigumā vēlētos nolasīt dzejoli no savas nākamās grāmatas, kā novēlējumu mums visiem, kuri cīnās un kuri iet savu ceļu bez jebkāda populisma. Не согнись и не сгибаем будь то, что дух твой, как дым по окрестностям носит. Но если и поздно себя возвращать, стал дымом пожаров чужих, пусть стражатся те, кто волю твою пеплом рассеет. Ты не согнись и не сгибаем будь, и те, кто, пытаясь гнуть и ломать, заставляли тебя на коленях стоять, потеряют веру в себя. То, что тебя можно гнуть и ломать, а потеряв веру, хоть и лукавую, неправую, те, кто гнули и ломали, потеряют все, ибо вера и есть все. Paldies jums liels. Jauku vakaru. Paldies.